Re, viss ēters ir te! Leģendas uz skatuves un arī leģendārā salikumā. Prašien, tā jāteic par šo sestdien gaidāmo koncertu Liepājas atjaunotajā koncertdārzā Pūt vējiņi, kur kopā uzstāsies grupa Pērkons un Liepājas simfoniskais orķestris. Jā, un tajā solīts vēl nebija svēriens klausītāju iemīļotām un par gandrīz tautas dziesmām kļuvušām dziesmām, kuras vēl nekad līdz šim nav skanējušas pārlikumā orķestra instrumentiem. Un mums studijā pievienojas par simfonisko skanējumu atbildīgais Andris Sejāns un arī Juris Sejāns no Pērkona. Labrīt! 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 Laukā nevilšus vai vilšus laužas jautājums. Nu, kā te sanāk, ka tagad, tikai tagad, pēc visiem šiem desmitiem gadu ar orķestri kopā sanāk? Tas bija jānopelna 35 gadu garumā, lai tādu vērienīgu koncertu sarīkotu. Ja, nu, daudz jau noteikti domātu, ka Pērkons arī agrāk kaut tādu bija pelnījis, bet ka tur arī tehniskas lietas vēl līdz. Nu, ar orķestriem Pērkons ir spēlējis ar vairākiem pūtie orķestriem, lieliem sastāviem, tāpat arī ar kaut kādos dziesmasvētkos ir bijis, bet tie ir tādi atsevišķi skaņdarbi, tikai tie nebija pilna tāda programma, tā kā tas būs tagad. Nu, viens svarīgs tāds uzdevums, kas noteikti, droši vien, pats galvenais bija, kas jāizdara, nu, pārlikt tad šo te Pērkona orķestri. Cik izaicinoši tas bija? Kā tas bija? Jā, izaicinoši noteikti, bet tā galvenā lieta – milzīgs gods. Nu, tā, ka, nu gal galā Pērkons tā ir mana bērnība, jaunība un tagadne. Un arī kaimiņš būs, nu, jau arī nākotne, tā tālāk. Es domāju, ka Pērkons līdz simfoniskā orķestra programmai nonāca tāpēc, ka viņi gaidīja, kad es izaugšu. Jā, droši vien. Jā, bet es gribēju papildināt to, ka tas nebija par blatu. Vai ne? Tur Andra izvēlējās pats simfoniskais orķestrs un tas uzaicinājums tieši nāca no orķestra un tā kā viņiem bija ļoti laba sadarbība ar grupu instrumentu, kur Andris aranžēja orķestrim, tad tas Uldis Lipskis, orķestra vadītājs, direktors, tas teica, ka ļoti veiksmīga sadarbība un man tikai liels prieks, ka tā notika. Kā to var novērtēt vispār? Tas ir atsevišķi, man liekas, māksla, ar ko, nezinu, var iemācīties, droši vien, ka jau var, bet varbūt ar to jāpiedzimst. Kā, kuru dziesmu, kas skan vienā veidā, kādām instrumentu jaudām, proporcijām sadalīt, pārliekot uz simfonisko skanējumu? Jā, nu to droši vien, ka var ļoti labi arī iemācīties pilnīgi akadēmiskā veidā, akadēmiskā ceļā. Es droši vien vairāk esmu no tādas pieredzes vispār savas mūziķa pieredzes mācījies, klausījies, dzirdēt daudz mūzika savā mūžā. Un arī darīts un aranžēts ir ļoti daudz dažādiem sastāviem, ieskaitot simfonisko orķestri. Plus tā mūzika man ir tik ļoti labi pazīstama, ka viņi man jau sēž aknās. ko es noteikti varu akcentēt, man Jura Kulakova mūzika vienmēr asociējusies ir tieši ar pūtēju instrumentu, pušamajiem instrumentiem. Gan koka, bet pārsvarā ar metālu, tāpēc šīm instrumentu grupām būs gana daudz ko darīt. Un droši vien dažs labs trompetists no Liepājas man ar savām ģēlijām lūpām pēc koncerta teiks, es īsti šitā nerakstu. Šitā pēdējo reizi, jā. Partitūru uz nākamu uzstāšanos 4. septembrī piekoreģēt lūdzu, kas arī saprot ir paredzēts, vai ne? Nākamais pēc jā, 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 4. septembrī, nu, galā, labi, tas 27. augustā, tas ir Liepājā un tas ir Liepājas simfoniskā orķestra tajā, nu, darbības tādā zonā, vai ne, viņu frontes pusē, ja? Bet Jūrmala un Pērkons, tās atkal ir divas neatraujams lietas, tāpēc ir ļoti, ļoti forši, ka tas būs arī dzinteros 4. septembrī. Jā. Nu, un abi šie datumi ir gana drīz, tas nozīmē noteikti tas spraigais mēģinājuma process jau ir aiz muguras. Kā tad ir? Spēlēt tagad sev šos visus tik labi zināmos gabalus kopā ar simfonisku. Mazāk darba varbūt, vairāk trīs darba pārējie. Nē, es jums atklāšu no slēpumu, mums kopā nav bijis neviens mēģinājums. Nu, pietni! Jā, un tās būs piekdien, mēs dodamies uz Liepāju, tur visu dienu mēģināsim. Un arī sestdien, tātad 27. datumā, no rīta vēl mēģinājums, taisam, Pūt vējiņi strādē būs. Nu, tad skatīsimies, bet nu, es sagaidu no šī koncerta. Man ir jau tāds izveidojies teiciens, kad es Pērkons droši vien jutīsies, kā iekāps labā Mercedesā un kādas
pusotras stundas ar viņu tur izbaudījis visas tās krāsas, visu to komforta sajūtu. Vismaz divos skaņdarbos pērkona instrumentu apkalpotāji, proti instrumentālisti, varēs atpūsties, jo tur būs aizdzīgs tikai vokāls no pērkona un pārējo darīs tikai simfoniskais orķestrs. Jā, tā kā tas arī, nu, būs, man liekas, ka ir baigi interesanti. Daudzveidībā noteikti tur ir spēks. Es vienkārši domāju, interesanti tēzīt, ko es izlasīju, ko Juris Kulakovs esot sacījis, ka šis atšķirsies no līdzīgiem projektiem ar to, ka būs simfoniskais orķestris un grupa pērkons, nevis grupa pērkons un simfoniskais orķestris. Tad... Jūs šo filozofiju varat drusku paskaidrot? Tad paritāte drusku uz līdzsvars uz citu pusi, nekā mēs gribētu domāt? Jā, es domāju, ka orķestris būs, tā teikt, priekšplānā un pērkons būs, tā teiksim, atskaņos savus dziesmas un klausīsies, kā orķestrs to dar. Bet, ko es gribēju pateikt, būs vēl viena lieta, ko pērkons, nu, teiksim, jau sen jau tā kā vairs nav darījis. Kādreiz pērkona pirmsākumos koncerta pirmā daļa pērkonam bija instrumentāla, un pēc tam tās dziesmas otrajā daļā. Un šoreiz mēs arī izdomājām, tas bija Jura ideja, kad arī mēs sāksim ar instrumentālu skaņdarbu. Tātad rock grupa pērkons instrumentāla kopā simfoniska orķestra. Tā kā vecās tradīcijas jūs gribam atjaunot. Es tikai gribēju teikt, ja gadījumā pēkšņi beigsies elektrība, nekāda vaina nebūs. Orķestris viss izdarīs. Izvilks. Naurim tikai būs jādzied, tev arī būs vairāk skaļāk. Viņš jādzied. Jā, nu mēs to varam. Ļoti labi. Ņemot vairāk elektrības cenas, varbūt tikai šis reiduri izslēgt. Ir variants. Paldies par sarunu šorīt un tiešām, lai skan kupli un noteikti tā arī būs, citādi nemaz nevar būt. Un, būs lai, super. Vienkārši forši sajūta gan šajā koncertā, kas būs Liepājā, gan pēc tam arī Dzintaros. Paldies par sarunu. Paldies. Juris un Andris Sejāni par pērkona un Liepājas simfoniskā orķestra koncertu. Nu, tur secība var iet.